Re! Viss ēters ir te! Beidzoties stingrajai mājasēdēji, darbu atsācis arī Rīgas zooloģiskais dārzs un filiāla Cīruļi Kalvēns pagastā. Laikā, kamēr apmeklētāji netika ielaisti, dzīvnieku vide bija daudz mierīgāka un klusāka nekā iepriekš. Un tas nozīmē, ka daudzi dzīvnieki, īpaši to mazuļi, ir atraduši no apmeklētāju kņādas, trokšņiem un straujām kustībām. Tāpēc zooloģiskā dārza personāls aicina būt saprotošiem un pirmajās apmeklējuma nedēļās censties nesatraukt. Potenciālos apmeklētājus, gribētos aicināt, lai, šonedēļ, tā klusāku uzvestos zoodārzā un lai dzīvniekiem šis te pierašanas process būtu mierīgāks neradītu tik daudz satraukumus. Ja redzat, ka dzīvnieks, piemēram, attālinās no jums, tad nevajag skriet ar skaļiem brēcieniem viņam klāt. Piebildīšu, ka zooloģiskais dārzs darbojas zaļajā režīmā un dzīvnieku apskatei klātienē pieaugušajiem nepieciešams derīgs COVID certifikāts. Savukārt bērniem no 12 gadu vecuma jau uzrāda vai nu certifikāts vai negatīvs tests. Bērni līdz 12 gadu vecumam var nākt bez testa un certifikāta.